Re, viss ēters ir te! Lai gan Latvija rādā 0,02% no pasaules siltumnīca efekta gāzu izmeša apjoma, mēs esam apņēmības pilni īstenot Eiropas Savienības un NATO noteiktos uzdevumus, lai piesārņojumu samazinātu. Tā klimata konferencē sacīja Latvijas prezidents Egils Levits. Kā klimata konferencē sevi piesaka Latvija, no Glāzgovas ziņo Latvijas radio korespondents Artjoms Konohovs. Kopumā Latvija izskatās pietiekami labi uz pārējo valstu fonu, jo Latvija ir Eiropas Savienības sastāvdaļa, un Eiropas Savienība klimata pārmaiņu jomā cīņā ar klimata pārmaiņām tiešām ir priekšplānā un ir darījusi, varētu teikt, visvairāk no attīstītajām valstīm, lai cīnītos ar šo nopietno problēmu. Tāpēc jau eksperti ļoti konkrēti soļi, ko Eiropas Savienība grasās darīt līdz 2030. Gadam un ko grasās darīt tālāk līdz 2050. Gadam. Protams, arī mūsu prezidents Egils Levits, kurš šeit uzrunāja klātesošos, šodien viņš ir runājis par to, ka ir nepieciešams arī sabiedrības atbalsts šiem pasākumiem, un ka tas arī ir būtiski pārliecināt cilvēkus par šo, bet atšķirībā no varbūt citiem politiķiem arī neformāli no Latvijas amatpersonām neskan šaubas par to, vai izvēlētais kurs ir pareizs, tik tiešām drīzāk tiek runāts par to, kā sasniegt to labāk, kā labāk izdarīt, kādas būtu soļus jāspēr, jo Latvijai, protams, viena no lietām, kas ir sāpīga un kas būtu jādara, ir tieši pārmaiņas transportā. Mums pietiekami vecs autoparks, kas būtu jānomaina, un jautājums, cik strauji tad to vajadzētu darīt. Bet nu, šie tad lielie ANO klimatu mērķi Eiropā jau ir pārvērsti par konkrētiem likumdošanas priekšlikumiem, un par tiem arī tagad notiek jau pavisam praktiskas diskusijas.